Re, viss ēters ir te! Šodien uz Kijivu devās ceļā 11 Rīgas satiksmes dāvinātie pasažieru autobusi. Visos autobusos ir rīdzinieku ziedojumi, ikdienā nepieciešamas lietas, apģērbs un pārtika. Iespēja nosūtīt palīdzību Ukraiņiem ir daudzu cilvēku kopīgs darbs. Autobusu šoferi divās dienās veiks 1000 km līdz Ukrainas robežai, kur transporta līdzekļus ar tajos ievietoto humāno palīdzību pārņems Kijivas transporta dienesta darbinieki. Vairāk simti cilvēku bija iesaistīti šajā autobusu sagatavošanā, gan autobusu mehāniķi, darbnīcu vadītāji, jūristi, ekonomisti, arī šoferīši. Līdz šim Latvijas iedzīvotāji saziedojuši Ukraiņiem 9 miljonus eiro sniedzot palīdzību karā cietušajiem. Šodien uz Ukraina autobusos vestās lietas rīdzinieki saziedoja dažu dienu laikā. Ukrainas vēstnieks Latvijā Oleksandrs Miščenko pavadot dāvinājumu uz Ukrainu pateicās gan Rīgas, gan visas Latvijas iedzīvotājiem par sniegto palīdzību, norādot, ka tā ir liels atbalsts Krievijas iebrukumā cietušajiem iedzīvotājiem un valsts infrastruktūrai.